Un arī panorāmas laikā, protams, diskusijas par budžetu vēl turpinās, kā jau minējām, tās rit jau 12 stundu. Un no rīta izskanēja prognozes, ka darbs ievilksies vēlu naktī, bet ko var lēst šobrīd? Jā, to jautāsim kolēģei Madarai Līcītei, kur atrodas Saimas namā. Viņa mums pievienojas tiešraidē. Madara, sveicināta. Ziņo, vai deputātai zvien ir apņēmības pilnu budžetu pieņemt šovakar vai, kas zina, agrā rīta stundā? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Visticamāk, budžets tiks pieņemts agrā rīta stundā, jo no 206 priekšlikumiem pagaidām ir izskatīti 4. Pēc sarunājumos pievienojas Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltens, un ar šo es arī sākšu savu jautājumu. Cik liela ir apņēmība budžetu pieņemt jau šovakar, vai šonakt, vai šorīt? Sveicināt, labvakar. Šis budžets ir jāpieņem, es domāju, šovakar, ņemot vērā to, ka, kā es iepriekš arī norādīju un aicināju deputātu kvotām nebūt šajā budžetā, un tā arī ir. Deputātu kvotas no koalīcijas puses nekādas nav iesniegtas, un tas būtu arī nepraktiski un nelabi pret to, ka mūsu veselības budžetā tomēr nepieciešama nauda papildus. Līdz ar to es ceru, ka mēs tiksim galā šovakar. Temps ir uzņemts, nu, varētu būt labāko, bet šobrīd ir 4. Priešlikums no 206. Nu jau galvenajā šajā likumā par budžetu 2023. Gadā. Varbūt īsumā par to, par ko jau ir izdevies panākt vienošanos, kur ir bijusi vienprātība. Tātad mēs esam izskatījuši jau 13 pavadošos likumprojekts budžetam, no kuriem viens tika izbrāķēts un faktiski izņemts no dienas kārtības ārā, proti grozījuma izglītības likumā, kas paredzēja tātad šo te skolu tīklu kritērijus, jo tas nebija saskaņots savstarpēji. Un savukārt, es domāju, nozīmīgākais no šiem atlikušajiem 12, par ko jau ir vienošanās, un tie ir nobalsoti, ir likums par valsts pensijām, par valsts sociālo, tātad par sociālo drošību. Un tas paredz arī šo te sociālo nodrošinājumu pabalstus, kas attiecās uz invaliditāti, kas attiecās uz minimālo pensiju. Tur ir būtiski kāpumi iekšā, un tas jau ir nobalsots. Kas nav nobalsots un par ko būs vēl diskusijas? Tātad 86 miljoni, kas paredzēti jau šobrīd veselībai, kas ir onkoloģija, bērnu veselība un arī mediķa auga palielinājums būtisks. 6% ārstiem un māsām, tur bija jau 15% un māspalīgiem. Tātad tas nav iekšlietu palielinājumi visi policistiem jau jaunās darba vietas, labiekārtotās vūgdam tehnika un daudz citi jautājumi, aizsardzības resursi, pretgaisa aizsardzība un šādi jautājumi. Par to vēl būs diskusijas un šis vēl tiks lemts, nu, iespējams arī šīs nakts laikā. Paldies jums liels par sarunu, tā kā svarīgākie jautājumi vēl priekšā, kolēģi vārds.